Visi laimīgi sakrāmējušies, pilnīgi gan viss bez stresa. 16. novembris 22.34, kavējam 3-4 minūtes. Kuģis ir pieštapēts, lai mēs paspētu. Tā ir traknā. Tātad reko abi mērši. Viens. Oskars. Benzīnieks. Viens. Viens inženieru autiņš. Piekrīt, kas nāks apakaļ. Un autobusiņš, kas vedīs cilvēks apakaļ daudz. Jā. Vecais mērķis, kāds skaistums.